Bieži vien mums ir tādas situācijas, kad mēs sastopamies ar kādiem nesaprotamiem un nezināmiem vārdiem svešvalodās. Un mums vajag no latviešu valodas pārtulkot vārdu vai teikumu kādā svešvalodā. Vai otrādi no svešvalodas latviešu valodā. Tieši šim mērķim ir lieliska programmiņa, kas saucās Google Translate. Programma Google Translator. Lieliski iespēja un ļoti ātri pārtulkot no kādas valodas, šajā gadījumā mēs paņemam latviešu valodu, uz kādu citu valodu, paņemsim krievu valodu. Es esmu jau sagatavojis tekstu, kuru mēs tūdaļ ierakstīsim, lai tas nebūtu tik ilgi rakstīt. Labdien, mans mazais draugs! Aiziet! Un mēs uzreiz redzam tulkojumu Здравствуй, moj maļiņki drug. Kas vēl šeit ir pozitīvi, ka mēs varam uzreiz noklausīties. Здравствуй, moj maļiņki drug. Здравствуй, moj maļiņki drug. Nu, manuprāt, ir diezgan tuvu. Ja mēs gribētu vēl papildus ievadīt tekstu, šeit ir maz knifiņš. Kā jūs redzat, šeit ir apzīmējums zemeslodīt. Ja es aktivizēju šo izvēli, tad man ir iespējams latviešu, angļu, krievu, jo tās ir pamatvalodas, kuras es esmu uzstādījis. Un, ja es izvēlos krievu valodu, man šajā gadījumā ir klaviatūra ar krievu burtiem. Līdz ar to ir ļoti viegli ievadīt tekstu. Manuprāt, šī programma lieliski nodara arī apmācībai, jo bērni paši bez jūsu uzraudzības var trenēties svešvalodu apgūšanā.